Sveicināti! Mani sauc Līga Strēlniece, un šajā video es parādīšu, kā var no pērlēm izveidot šādas rokas sprādzes, kā arī dažus pēļošanas knifiņus. Lai izveidot rokas sprādzi, jums ir nepieciešama stellīte rokas sprādžu veidošanai, dažādu krāsu pērlītes. Es izvēlos 10. izmēra pērlītes un apaļās formas. Makšķeraukla, adata ar lielo aci. Ja jūs izvēlaties tieši ar makšķerauklu veidot savu rokas sprādzi, jūsu veidotais vai kāds cits dizains, aizdarītas. Es izvēlos tieši trubiņu veidu aizdarītas, jo tās ir visvieglāk pēc tam nostiprināt, kad darbs ir pabeigts. Un ir jāņem arī vērā, cik jums būs plata rokas sprādze, jo aizdarītas ir konkrēta izmēra. Šīs ir 2 cm platas, un viņas der uz 11-12 pērlītēm apmēram platumā. Un līme un šķēres. Paša uztīšana ir jāsāk ar to, jāzina, cik daudz jums vajadzēs pavadienus. Ja jums rokas sprādze ir domāta uz 11 pērlītēm platumā, jums ir nepieciešams uztīt 12 pavadienus uz jūsu stellītes, tātad par vienu vairāk. Uztīšanu mēs sākam, ieliekot atzīmē speciālā makšķerauklu. Nostiprinot. Un sākam uztīšanu. Uztīšanu mēs sākam no vidiņa, lai būtu vienmērīgi uztīta rokas sprādze. Tā. Un tā tad 12 reizes, 12 pavadienas jums nepieciešams uztīt ir. Nobeidzam uztīšanu, atkal nostiprinot makšķerauklu un ieliekot atkal īpašajā atzīmē un nogriežam makšķerauklu. Rokas sprādzē, kas ir 11 pērlīšu platumā un 58 pērlīšu garumā, vajadzēs apmēram 2,5 metrus auklas. Iesācējiem, protams, būs grūti tikt galā ar tik lielu garumu. Tāpēc piedāvāju, protams, ņemt kādu metru. Aukla gadās arī viļņaina, un lai ar to būtu vieglāk strādāt, to var iztaisnot. Vienkārši paņemot aiz abiem galiem un pavelkot, un viņi uzreiz iztaisnojās. Šādi te iztaisnojam auklu. Un varam adatā. Auklas galu nostiprinam kreisajā pusē, pie pirmā valdziņa. Atstājam nedaudz garāku galiņu, jo pēc tam to vajadzēs nostiprināt. Un vienkārši sasienam. Vienkārši piesienam kreisajā pusē pie pirmā valdziņa. Šādi. Pēļošanu mēs veicam sākumā ar labo roku. Labajā rokā ir adata un sākam vērt pērlītes no kreisās uz labo pusi. Tad sākumā būs 4 baltas pērlītes mums. Tad 1 melna. Tad 4 zilas, 1 melna un 1 zelta. Esam uzvēruši pērlītes, tagad pārliekam adatu kreisajā rokā. Kreisajā rokā un liekam pie apakšas. Šo visu rindiņu mēs liekam pie apakšas un mēģinam tagad dabūt katrā tā kā atstarpītē auklu.
Tagad aukla ir katrā atstarpītē un arī sāniņā. Vienā sānā un otrā sānā. Velkam cauri auklu. Un turam stingri ar roku pie apakšas. Tātad šeit stingri turam ar pirkstu. Viņām ir tā kā jāspiežās caur tām aukliņām. Un otru pusi mēs laižam tā kā pa virsu. Un sanāk tā, ka starp divām auklām nostiprinās visas šīs vertikālās aukliņas. Lai pārliecinātos, ka tiešām visas pērlītes ir uzvērtas, es vienmēr pārliecinos, pārbaudot tā kā ar pirkstu pārējot pāri, vai tiešām nav neviena brīva aukliņa. Un veram vienkārši cauri. Lai būtu gludāks zīmējums, es daru tā, ka viegli paņemu vienā pusē auklu, un otrā pusē es viņu nedaudz pavelku. Un šādi te viņu viegli iet cauri. Ņemam nākamo rindiņu. Nākamajā rindiņā ir atkal 4 baltas. Viena melna atkal, 4 zilas, viena melna un viena zelta. Atkal no labās rokas pārliekam kreisajā rokā, šādi te atkal sagriežam adatu un jau vieglāk būs ielikt šīs pērlītes katra savā vietiņā. Šeit pārbaudam stingri, vai viņas ir izgājuši cauri aukliņas. Atkal velkam cauri ar adatu. Spiežam stingri un velkam pāri tā kā augšpusītē atkal visam. Pārliecinamies, vai tiešām nav neviena brīva aukliņa. Un velkam atkal ārā adatu ar diegu. Un atkal pielīdzinam viegli šeit. Pavelkot. Viņa viegli iziet cauri un nostiprinam. Pārāk stingri nevajag vilkt makšķera auklu, jo savādāk būs ļoti tāds stingrs tā kā jūs tā roksprādzība būs ļoti stingra un varētu veidoties tāda grubuļaina. Ņemam trešo un tā mēģinam taisīt visu savu roksprādzi. Tātad atkal pārliekam kreisajā rokā, atkal liekam klāt, pārliecinamies, vai visas aukliņas ir iegājušas vietā, nostiprinam, velkam atkal pa augšu visu, pārliecinamies, vai viss ir nostiprinājies, un velkam cauri atkal makšķera auklu. Šādi te viegli pievelkot. Šeit var redzēt jau, ka ir izveidojies zīmējums, bet ir palicis pavisam maz auklas, tāpēc viņi ir jāiever un jānostiprina, lai varētu pēc tam atkal turpināt veidot roksprādzi. Kā to izdarīt? Tad mēs liekam iepriekšējā rindiņā aukliņu, veram cauri kādām pāris pērlītēm. Un tagad ir ļoti svarīgi, jāuzmet ir tāda tā kā cilpiņa. Ir jāpaņem šī vertikālā aukliņa, jāizliek viņai garām, ja jūs redzat, šeit viņa tā kā sanāk ir pa virsu. Un jāpaņem ir tāda tā kā cilpiņa jāizveido, un viņa nostiprināsies šādi. Un ir cilpiņa, kura nostiprinās. Pavelkam. Un atkal ņemam nākamo, varbūt pat nākamajā rindiņā, lai ir drošāk, ka tiešām nostiprinās šīs visas aukliņas. Atkal izvelkam pāris pērlītēm cauri. Atkal paņemam šo vertikālo
aukliņu. Viņa atkal iet pa virsu. Un veidojam atkal cilpiņu. Šādi. Un atkal pievelkam. Un šoreiz pašu to galiņu atkal ievelkam pāris pērlītēm cauri un tūlītās arī griezīsim nost. Viņa ir nostiprināta. Un šajā grafiskajā zīmējumā ir labāk redzams, kā tieši tehniski tiek izpildīts šīs cilpiņas un kā tiek nostiprināta aukliņa. Zīmējums ņemts no interneta. Un tieši tādā pašā veidā vērsim arī iekšā jauno aukliņu. Atkal varam iekšā no sākuma caur pērlītēm. Varam cauri pērlītēm sākumā. Atkal papakšu izvelkam cauri un veidosim atkal cilpiņu. Savelkam atkal stingri. Varam atkal nākamajā cauri pērlītēm. Un atkal ņemam un veidojam cilpiņu. Tagad varam pārliecināties, ka tiešām vairāk jau aukliņi nevelkās. Varam arī griezt galiņu nost, kas mums bija palicis. Un ejam līdz tai vietai, kur mums atkal jāturpina ir savs raksts. Varam turpināt atkal vērt pērlītes. Darbiņš ir pabeigts, un ar pēdējo aukliņu mēs paņemam un uzmetam cilpiņas, lai nostiprinātu. Šādi. Tā. Un tagad mēs varam ņemt nost savu rokas sprādzi nost no stellītes. Griezīsim šeit nost. Un sākam siet.
sienam mēs ar vienu aukliņu visas pārējās, tātad visam ejam cauri. Tātad sienam šīs divas kopā. Un ar vienu reizi pilnīgi pietiek sasienot. Un atkal nākamā ņemam un atkal sienam. Un šādi ejam mēs visam cauri. Viena puse jau ir sasieta. Šajā brīdī var izlīdzināt rokas sprādzi, ja ir kāda nelīdzinuma, kamēr vēl nav sasieta otra puse. Tad mēs ņemam vienkārši un līdzinām, tā lai viss sanāk taisni. Lai rokas sprādzīte būtu taisna. Un pēc tam, kad jau ir izlīdzināta rokas sprādze, sienam atkal otru pusi. Tā, nu pats piņķirīgākais darbs ir pabeigts. Tagad griežam nost liekos diegus. Nostiepjam un nogriežam. Vairāk daudz arī nevajag neko atstāt, jo tāpat tās tūlītās mēs liksim līmi un liksim iekšā tajā tunelītī. Tā vienā pusē. Otrā pusē. Tā. Tagad liekam līmīt pa virsu, lai nostiprinās riktīgi kārtīgi tajos tunelīšos un lai neizbirst pērlītes. Uzliekam līmi. Un tagad ņemam trubiņu. Ir iespējams, ka trubiņa nebūs pavisam vaļā. Viņa varētu būt arī bišķiņā aizlocīta, tādēļ ņemam un paņemam attaisam bišķiņu vaļā. Lai viņa ir pilnīgi taisna, lai mums netraucē. Un liekam iekšā. Uzmanīgi un lēnām bīdam iekšā tunelītī. Un beigās nostiprinam un aiztaisam ciet. Viss viena pusīte ir gatava. To pašu darim arī otrā pusītē. Uzliekam līmīti. Sagatavojam tunelīti un bīdam iekšā. Ja redzam, ka ir kaut kādi tādi galiņi, kas varētu pēc tam nākt ārā, tos noteikti nogriežam, lai pēc tam viņi nenāktu ārā no jūsu rokas sprādzītes. Visus kārtīgi apstrādājam un atkal taisam ciet. Un jūsu rokas sprādzīte ir gatava.